Oh, what the fuck, nigga? Jo, tas nav bijis īstenībā. Tev jau tas mikrofons, šis ir labāks nekā vecais. Šis ir netiek labs mīts, viņam ir jauns mīts, man liekas. Labāk dzirds. Hei, tu jā! Uzvēt sēdē. Man arābs nogriez. Šitēnē viņi būs viss balti, droši vai tā. Pats viņam iemeta, bļet, ka flešu kājāt. Nu, žreiks, nu, bļet, nemalāč. What happened? Oh, there's another one! Fuck me. Avex, palabi. Turi pozīcijas, matkēši. Baļi, no, fulē, molijas failed. Sorry, vič. Es bēl, lai mums nav nošaut no cave. Donuts, desi kā pēc. Ne tik slikti, sorry. Tu pat man nevien nāsas, bļa, tu divas hītas uzreiz, ja tu esi maz nevien nāsas. Es. Please do countdown. Don't go yet. I'm going. Wait for smoke. Wait for smoke. Let's play for smoke. Wait, okay, I'm waiting. Eight. Waiting. Four. Okay. No. Nāk tunelī. Kas ir tunelis? Kur te ir tunelis? Te ir vairāk tunelis. Ah, ne, tā bija viss. Konektors. Pēdējais ir iek šorta. Es domāju, ka viss. Es ieradzīju viss. Domāju, ka tur nāk. Mas adiós, baby.
Sippin' on back from the legs, say something. Never tell a fact that I never stay running. Sippin' on facts, damn, no, I got stacks in the